jūs varat atļauties tā lekties, nosacīt, tā politiski lekties ar saviem kolēģiem? Jāatcerās, ka jums tomēr nav tur 40 vietas parlamentā. Mēs zinām, ko mēs varam atļauties darīt. Ņemot vērā, ka mums nav, mēs neesam atkarīgi no kaut kādiem sponsoriem, mēs varam atļauties runāt patiesību. Mēs varam atklāt, atļauties runāt, un es varu iet pa ielu, un man neviens nevarēs pateikt, ka es esmu melis. Un tā arī nevienam jauno konservatīvo līderim nevarēs pateikt. Arī Jānim Bordānam un Jutai Strīķiem visiem pārējiem. Un tā ir tā mūsu spēcīgā kārts. Un tāpēc īstenībā viss šīs citas partijas vēlas, lai mēs būtu koalīcijā un valdībā. Mēs leģitimizējam to koalīciju. Iedomājies, ja mēs tur nebūtu, bet būtu ZZS, tas viss ņirgātos.